Un šobrīd Krievijas pāris Jekaterina Bobrova, Dmitrijs Solovjovs, kuram tagad attiecīgi pavērs labu iespēju. Nu, kā teicu, atstāja 5 punkti, kas, nav daudz, nav arī maz, bet, vismaz kaut kāda rezerve francūžiem ir. Es ceru, ka viņi varbūt vakarā būs maz bišķi labākā noskaņojumā nekā tagad. Taisnība sakot, arī vīriešu vienslidojumos Daisukis Takahashi kļūda faktiski pavēra ceļu Gačinskim uz goda piedestālu. Jo Daisuke Takahashi bija tāds reāls pretendents. Jā, vērosim cīņu tālāk. Eleganta kompozīcija. Tieši kompozicionālā aspektā tiešām eleganti, vārdam nav vieta. Šī elegants tika arī pastiprināta, redzējām pacēlienos. Viņi tika arī izveidoti visi tādi viļņveidi, nebija pārmērīgi asu šo te atspērienu un pārmērīgi asu pozu, nevienas laustas līnijas nebija.
Šī ziņā Maleši nostrādāts labi, bet soļu virknējumā tāpat bija vesels 2 klupšanas partneri. It kā viņas varbūt tik ļoti neiekrita acīs, bet nenoliedzam viņas bija. Un jebkurā gadījumā tiesneši to redzēja un pietiekami arī attiecīgi vērtēs. Bet kompozicionālā aspektā ir vienota melodija. Tāpat laikā šī tēma un tempo ritmu maiņa tika parādīta ar tiem dinamiskajiem akcentiem. Tur bija tāda vidēja ātrāka daļa. Bet pati kompozīcija noslēgta, sižetiski un saturiski skaidra. Atkal redzam šeit tās vienkāršās līnijas. Arī tērps ir pietiekami vienkāršs, nav šī akmeņu pārbagātība, kā mēs parasti esam paraduši redzēt. Ko lai saka, skatīsimies punktu, skatīsimies vērtējumu, skatītājs stāvā sajūsmā. Protams, te nav ne kritieni, ne kauni, kā vizuāli liktos, ka viņiem tagad ir jāiegūst krietni augstāk vietu. Iespējams, ka tā arī varētu kaut kas sanākt, jo tomēr dejās -2 punkti diezgan daudz. Tvizla lūk bija 4, 5. apgrieziens, 6. izbrauciens, šķautnes maiņu uz pretējo pusi, pēc tam atkal šķautnes maiņu. Visi 3 Tvizlu sērija bija uz vienas atbalsta kājas veidot. Daudz arī Tvizla lūk šeit bija tas paklupiens, kurš skaidrs soļu virknējumā bija redzams, bet pārējais tāds bez rupjām kļūdām un tāds labs risinājums. Principā kompozīcija tikpat maiga, bet ar traģismu piegaršu, protams, ja mēs varam viņu salīdzināt ar Šērbūras lietus sargiem. Diezgan interesanti arī šeit mēģināja veikt šo pacēlienu izvēli, bet ne tik daudz uz spēku orientētu, cik vairāk uz lokanību un akrobātiku. Redzēsim, kā tas izpaudīsies kopējā izteiksmē, bet viennozīmīgi tas viņiem pietiekami labs starts, ja neskaita pušu paklupšanu soļu virknējumā. Redzēsim, šobrīd tiešām apzīmes ir svarīgs. Es vairs vispār neņemos kaut ko spriest. 94 par maz, tās ir par maz. Viņam vajadzēja 3 vairāk punktus. Tātad tas ir 3. rezultāts šajā programmā, un summā viņi starp citu varbūt pat 3. tikai. Jā, 3. vieta. Viņi zaudēja arī. Viņas atkal 9 simtaļas zaudēja kanādiešiem iepriekšējās grupas līderiem, Ketlīnai Vīverei, Andrei Požē. Tātad viņi bija 5. Šobrīd viņi jau būs potenciāli 6. Un attiecīgi francūžu ceļas izteiksmes mēs neredzam.